Re! Viss ēters ir te! Šodien autoceļa posmā Murjāņa salkrasti atrastas vairāku dzīvnieku atliekas. Pārtikas un veterinārais dienests atzīst, ka tā notiek reti. Pašlaik ir aizdomas, ka dzīvnieku līķi tur izmesti un brīdinām, ka būs nepatīkami kadri. Ceļmalā atrasti vairāku dzīvnieku līķi. Latvijas televīzijas uzrunātais mednieks uzskata, ka tā nav sagadīšanās. Ja dzīvniekiem būtu uzbrukuši, piemēram, vilki, būtu redzamas arī citas dzīvnieku daļas un uzbrukuma pēdas, un to apstiprina arī pārtikas un veterinārais dienests. Esam iegūši informāciju par šiem atlikumiem un apstiprinās tas, ka tomēr tie nav meža zvēri, bet gan aitu kaušanas atlikumi. Ņemot vērā šo veidu, kā cik profesionāli nostrādāts, tad tas ir vai nu kāda nelegāla kautuve, vai nelegāla kaušana notikusi un neatbilstoša šī te atkrituma apsaimniekošana. Cilvēki bijuši sagatavojušies un nogādājuši ar ragaviņām šo te atlikumus pie tur, kur mēs viņus redzējām. Tā kā, nu tā. Un šādu situāciju gadījumā pārtikas un veterinārais dienests aicina ziņot.